Sveiki! Mani sauc Stefānija un es mācos Rīgas Tilumos tehnikumā. Šoreiz es pastāstīšu par fotogrāfa profesiju, kuru varētu būt pie mums. Šajā programmā apgūstot fotogrāfijas, datora apstrādes un mārketinga iemaņas, jaunieši kļūst par profesionāliem fotogrāfiem. Laikā tiek apgūst darbs studijā, laboratorijā, kā arī citas profesionālās iemaņas. Piesakies arī tu fotogrāfu profesijai Rīgas stila un modes tehnikumā.